Par valodu saucam mūsu domu un jūtu zīmju visumu. Tā rakstīja izcilais latviešu un baltu valodu pētnieks Jānis Endzelīns. Šodien viņam aprit 150 gadi, un viens no šīs jubilejas svinamajiem notikumiem ir beidzot izdotais Endzelīna darbu izlases vārdu rādītājs. Tas būs palīgs latviešu, lībiešu, lietuviešu un citu valodu pētniekiem, skaidro izdevuma redaktors Alberts Sarkanis. Piemēram, skaņu zudums vārda sākumā. Mums ir tāda, ja kaudze, skaudze vai mobīlais es vārda sākumā. Tad šeit var paskatīties, kur viņš pa to raksta, kur Latvijā to saka. Nu, skaudze tas ir gulbene, alūksne un tā, piemēram. Ja. Endzelīns strādā pie tā, ko dēvējam par literāro latviešu valodu, bet izstrādājot tās likumus, viņš mēģina radīt arī virkni jaunvārdu, no kuriem iedzīvojusies ir aptuveni ceturtā daļa. Nu, ir tādi populāri vārdi, ko mēs sakām labestība, tas ir Endzelīna, vai mums ir NATO izcilības centrs, vai ne? Izcilība, tas ir Endzelīna ieteiktais vārds, piemēram, virtuvē, kad ir trauks mazgā, vai ne, kad ir sūklis, tas ir mazgājumais sūklis, un mēs visādi visbiežāk sakām, nu, tas tur, ja, tas tur, bet viņš ieteica vārdu mazgulis. Kāpēc dēļ? Tas ir tāds stils. Viss liela puika zina, kas ir mans dīls. Mūsdienās vieni no aktīvākajiem latviešu valodas bagātinātājiem ir dzejnieki, arī hiphopa mākslinieki, kuriem valodas brīvība nevienmēr ir saistīta ar Endzelīna izstrādātajiem likumiem. Nu, es drīzāk tiešām stūrēju uz tādu urbānāku valodu. Un man dažkārt šķiet, ka jebkura valoda, kura repam liek mūsu vidē justies mākslīgi ar pārāk nopucētam, manuprāt, tas nestrādā pārāk labi, bet ļoti iespējams tas ir gaumes jautājums un ļoti iespējams kāds var pierādīt man pretējo. Un vēl mūsdienu latviešu valoda saskaras ar nopietnu konkurenci. Tā savu sarunvalodas vidi raksturo Rīgas valsts vācu ģimnāzijas vidusskolā. Latviešu valoda, protams, ir daudz, nu, lielākā daļa, nu, 70%. Tas ir maz, bet tas ir arī daudz reizēm. Skolā, piemēram, dzirdot, ir vainu tīri latviešu valoda ar tiešām pāris izņēmu vārdiem, kas ir iesprūk angliski, bet ir arī grupas, kur ir pārsvarā tikai angliski sarunājas. Mums pietiekam daudz vācu vārdi, piemēram, ir no seniem laikiem visas tur zaptes un deķi un tālāk. Tas mums viss piestāv diezgan labi. Man jau šķiet, ka tas arī ir tikai tāds pārmaiņu brīdis un trendi nāk un aiziet arī valodā, es tā uzskatu. Tieši svešvārdi ar latviskajām galotnēm ir pirmie konkurenti uz gada nevārda balvu. Tāpat kā gada vārdu, teicienu vai savārstījumu, īpaši akcijā meklē Rīgas Latviešu biedrības Latviešu valodas attīstības kopa. Pērn par valodu piesārņojošāko vārdu tika atzīts sankcionēt, bet pie gada vārda lauriem tika okupeklis. Latviešu valodā ir brīnišķīga vārdarināšanas sistēma, to mēs arī gada vārda akcijas kontekstā redzam. Un latviešu valoda ir, nu, kā zināms, to arī Endzelīns ir norādījis, ka cik tā ir bagāta valoda. Viena no seniskākajām valodām un būtu grēks neizmantot latviešu valodas pašas valodas resursus. Jautājums tikai, vai šie vārdi turpinās Endzelīna aizsākto valodas bagātināšanas procesu un iedzīvosies starp runātājiem. Mums pašiem ir jāpopularizē šie latviešu valodas vārdi un arī jāaizstāj daudzie rusismi un padomismi, sovietismi ar latviešu valodas vārdiem. Tā ir dažreiz problēma, ka es izmantoju šos anglicismus un man pašai tas nepatīk, un tad es cenšos viņus iztulkot tā kā uz latviešu valodu, kas, man liekas, ir godīgi, tas ir briesmīgi, ka tā ir jādara. Par godu Jāņa Endzelīna jubilējas šonedēļ notiek vairāki zinātniski un sabiedriski pasākumi, bet Latvijas pasts laiž klajā viņam veltītu pastmarku. Savukārt UNESCO Jāņa Endzelīna 150. Dzimšanas dienu ir iekļāvusi pagājušā un šī gada starptautiski svinamo dienu kalendārā. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.